Latvijas radio koris šajās dienās devies koncertturnijā pa Amerikas Savienotajām valstīm un arī Kanādu, lai vairākās koncertu programmās prezentētu izcilus Eiropas kurmūzikas piemērus. Tostarp būtisku akcentu liekot uz mūsdienu latviešu komponistu rakstītiem meistardarbiem. Kā korim sokas, to mēs jautāsim tā mākslinieciskajam vadītājam Sigvardam Kļavam. Ar viņu šobrīd esam sazinājušies. Labrīt, jeb pareizāk sakot, labvakar jūsu laika zonā. Labrīt, labvakar. Kur jūs esat šobrīd? Es esmu Ziemeļa Karolīnā. Tas ir ļoti tālu. Ļoti izklausās tālu. Jā, koncertturneja ir daļa no Latvijas 100-gadas kultūras programmas. Kā jūs uzņem Amerikas Savienotajās valstīs? Pagaidām es uzņem ļoti labi, jo vakar mums bija koncerts pašā New York'a sirdī, Times Square'ā, Svētās Jaunavas baznīcā. Un man liekas, ka tā mūs uzņem ļoti labi, jo kaut kādā veidā šis latviešu muzikas īpatsvars, ko mēs mēģinājām rādīt tādā pasaules muzikas kontekstā, viņš nostrādāja noteikti auditorijām, koncertām pa labu. Un tas ļoti priecē, ka latviešu muziku mēs varam rādīt jau tādā pasaules kontekstā bez nekādām tādām kaunēšanās. Jā, mēs šobrīd arī starp citu skatītājiem rādām attēlus no New York, kas ir mūsu aģenti piegādājuši, bet sakiet, kā jūs raksturot to noskaņu, kas valdīja jūsu koncertos? Man īstenībā viņa pārsteidz, jo pats Times Square ir ārkārtīgi reklāmām pārbārs un ārkārtīgi nervoza vieta. Un tur patās atvedās vien unikāla baznīca, milzīga katedrāla, kur it kā cilvēkiem ieiet, viņi nonāk. Un arī mēs nonācām tādā pilnīgi citā pasaulē. Šis novīgais kontrasts, viņš koncertam un vispār tajā vidē ļoti labi nāca par labu. Un klausītāji ļoti magnetizēti klausījās un bija īstenībā ļoti labi. Sigvard, jūs būsiet Amerikas Savienotajās valstīs līdz 20. Novembrim. Un tas nozīmē, ka arī valsts svētki tiks sagaidīt tur. Kā tad tos sagaidīsiet un vai ir kāds novēlējums mājās palikušiem? Jā, mēs tagad tur rītā mēs uzstāsimies Duke universitātē un tad mēs dosimies uz Vašingtonu, slaveno kongresu bibliotekas zāli. Un tad pēc tam mēs dosimies uz Toronto, uz slaveno vienu festivālu, kas ar Sunstream. Un 18. novembri mēs sagaidīsim kopā ar mūsu tautiešiem Toronto Latviešu centrā. Un tā būs, man liekas, mums visiem tad milzīga svarīga diena, ka mēs varēsim pie mūsu karogu un arī ar mūsu tautiešiem nosvinēt šos mūsu svētkus. Un skaidrs, ka ir mazliet tā jocīga, ka šajā dienā mēs nevaram būt kopā ar savā tēva zemītē, bet tāds reizmīgi mūsu darbs. Un es novēlu pilnīgi visiem, jo nekādam ir iespēja, tad ka šajā dienā būt savā vismiļākajā vietā, kur mums zemes būtu, kur vien viņš var iedomāties.